kur tepat Rīgā, kur ir Salu tiltsenā krastiela, braucot virzienā uz Mols. Šeit ir velosipēdu gājēju ceļš un ir izlijusi diemžēl eļļa un nekas nav darīts. Nav pat par to paziņots. Vismaz tā ceļvēdīgs šķidrums realitāte ir riktīgi slidens. Varam redzēt jau, kad ir iebrauktas sliedes un esam, pirmkārt, ja jūs braucat ar velosipēdu, esat uzmanīgi. Mašīnas, nu arī, jā, īstenībā baigi bīstam sanāk, ja brauc velosipēdes mašīna vēlās te apstāties, viņi var izslīdēt. Un tas, ka tas slīd, rekur, vienkārši riktīgi var nokrist. Rekur mums aizbrauc riteņi, rekur skatāmies, brauc elektriskais. Nu, kad nebremzē, tad var pāriet. Bet būtībā es negribētu ieslidināties, bet te var, jā. Un tas viss ir eļā un neviens nav paziņojis. Rekur mašīnas brauc ārā. Nu tā. Diezgan slikti tas izskatās, rekur tieši brauc mašīna. Mašīnā izskatījās diezgan ir vienaldzīgu šo te zīmi. Bet esam uzmanīgi un mēs piezvanīsim no AI autoredakcijas dienestiem, painformēsim par šo te vietu.